Dienu godātie mediju pārstāvji. Sākam Latvijas Republikas ārlietu ministra Edgara Inkeviča un Armēnijas Republikas ārlietu ministra Zohraba Natsakanjana kopīgo preses konferences. Vārds Inkeviča kungam. Labdien, godātie žurnālisti. Man ir prieks pēc mūsu drupusējām sarunām ar kolēģi no Armēnijas dalīties iespaidos par sasniegto un arī par to, kādā veidā mēs veidosim arī turpmāk mūsu attiecības Armēnijas republiku. Vispirms jau mēs abi bijām priecīgi konstatēt, ka politiskais dialogs starp mūsu valstīm ir intensīvs un to apliecina arī Zorava vizīte šeit Rīgā. Mēs runājām, protams, par divām lietām. Viena lieta ir, kā veicināt ekonomisko sadarbību. Gribētos cerēt, ka būs iespēja arī kaut kad nākotnē, ja vien, protams, pasažieru plūsumu to atļaus izveidot arī tiešo savio reisu starp Erevānu un Rīgu. Mēs arī runājām par nepieciešamību nākamā gada sākumā organizēt abu valstu starpvaldību komisijas darbu, kas attiecīgi strādātu pie ekonomiskajiem un tirdzniecības sakariem. Jāsaka gan, ka man ir jāuzsaka Armēnijas puse par to, ka Armēnijai šeit ir viena ļoti nopietna investīcija, un tā ir viesnīca Kempinski, tā ir Armēnijas investīcija. Nu, mēs no Latvijas puses laikam ar tik lielām investīcijām Armēnijā pagaidām nevaram lepoties, bet tas ir tas, ko mēs esam gatavi arī kaut kādā veidā skatīt un labot. Runājam, protams, arī par sadarbību izglītībā, informācijas tehnoloģiju jomā un citos jautājumos. Mums arī bija ļoti laba dziļa saruna par reģionālām problēmām. Mums vienmēr ir interesējis Armēnijas viedoklis par notiekošo Sīrijā, ņemot vērā to, ka Armēnijā ir tiešas intereses, Armēnijā ir armēņu diaspora. Un mēs esam viens prāts, ka šeit ir nepieciešams politiskais noregulējums, ir nepieciešams skatīties, kādā veidā pēc iespējas ātrāk šis konflikts beigtos. Runājām arī neapšaubām par Irānu, par situāciju reģionā, sevišķi pēc ziņām par to, ka ir noticis uzbrukums Saudi-Arābijas naftas ieguves laukiem. Nu, šeit, diemžēl, jāsaka, šī eskalācija reģionā pašlaik ir pietiekami neprognozējama. Es varu tikai cerēt, ka visas puses ievēros zinām piesardzību, jo, teiksim, jebkāda veida militāras aktivitātes vai jebkāda veida šāda uzbrukumu neapšaubām ietekmē ne tikai pašu reģionu, bet ietekmē mūs visus kaut vai pasaules ekonomikas attīstības kontekstā. Un, protams, mēs diezgan daudz runājam par Eiropas Savienības un Armēnijas attiecībām. Es paudu pilnu atbalstu Eiropas Savienības Armēnijas līguma ieviešanai. Atvieri atbalsta vīzu dialogu uzsākšanu ar Armēniju. Mēs uzskatām, ka visi apstākļi tam ir nobrieduši. Mēs arī pārunājām Austrum partnerības prioritātes un veidu, kā to attīstīt. Un neapšaubām, protams, arī runājām par to, kādā stadijā šobrīd atrodas jautājums, kas, protams, ir ļoti svarīgs mūsu Armēnijas partneriem. Tas ir Kalnu Karabahas jautājums. Kolēģis man detalizēti informē par valdības pozīciju, par pēdējiem soļiem šajā kontekstā. Un es atkārtotu paudu Latvijas pozīciju, ka šis jautājums ir jārisina diplomātiskā ceļā, miermīlīgā ceļā, ievērojot starptautisko tiesību principus. Es domāju, ka šeit būs noteikti lietas, ko papildināt, tāpēc es ar prieku dodu vārdu kolēģim viņa paziņojumā. Thank you very much. Pateicos par sirsnīgu uzņemšanu. Esmu ļoti pateicīgs par šo vizīti, par oficiālu vizīti uz Latviju. Tā ir mērķēta uz jaunu ieguldījumu, jaunu centienu, attīstīt un arī stiprināt mūsu tradicionālās ļoti draudzīgās attiecības starp Latviju un Armēniju, un jo īpaši cilvēkiem Armēnijā un Latvijā. Tas ir vairāk kārt nācis klajā mūsu sarunu laikā. Mums ir cieša saikne, sentiments starp mūsu cilvēkiem. Tie ir apņēmības pilni, neatkarībai, brīvībai. Un
tas ir saistīts ar kustību, brīvības kustību, neatkarības kustību. Un kā nācijām mums ir laba pieredze, sadarbības pieredze. Mēs esam arī privileģēti saņemt šīs vizītes laikā sirsnīgu uzņemšanu. Ir bijuši arī tikšanās ar Saeimas priekšsēdētāju un Latvijas prezidentu. Un citām un personām, tostarp aizsardzības ministru. Tas bija ļoti aktīvas tikšanās, laipni sagaidot. Un noteikti ļoti plaša, intensīva diena ar manu kolēģi ārlietu ministru. Un vēlreiz pateicos Edgaram par šādu iespēju. Esam runājuši plaši par mūsu divpusējo darba kārtību. Redzam ļoti labu potenciālu arī turpmākai attīstībai, plašākām robežām. Es domāju, ka ir stipra izpratne par vienotām vērtībām, un tas ir ļoti svarīgi. Jo pamats, kā mēs attīstam savas nācijas un ekonomikas, tātad vieda attīstība ir svarīga mums abiem. Mēs vēlamies nodrošināt arī platformas, kas nepieciešams attīstībai, lai būtu vienotāki, ciešāki viens otram. Vēlamies arī izpētīt jomas, kurā vēlamies sadarboties. Mums ir arī sava pieredze, ar kuru varam dalīties, kas ir saistīts ar inovāciju centru, informāciju komunikāciju tehnoloģijām, arī lauksaimniecības sektorā. Un mēs ceram, ka tas saglabāsies interesi par šo pieredzi. Arī minēja, mums ir ievērojama vīna industrija Armēnijā. Tas ir noteikti ceļā uz Latvijas tirgu. Un mums ir arī sava reputācija šajā sakarā. Un tas ir patiesi iespaidīgi. Viss neapropežojas, protams, tikai ar iepriekš minēto. Plaši arī runājam par sadarbību izglītības jomā, kā to paplašināt. Ir arī labas iespējas šajā sakarā. Arī kultūra paliek kā labs mediātors. Un pēc pāris dienām Rīgā būs arī iespēja svinēt 150. Gada dienu Armēnijas komponista gada dienai. Un es esmu patiesi pateicīgs par šo ielūgumu Armēnijas kultūrai jūsu valstī. Un tas ir patiesi vienojošs tilts starp vienas tautas cilvēkiem un otras, cienot vienam otru. Un cienot vienotu kultūru. Priecājos arī par pieredzi, ko var gūt Latvijas kultūras kontekstā Armēnijā. Edgars arī minēja par investīciju jautājumu. Mēs noteikti esam pozitīvi par šādu iespēju, par plašākām investīcijām Armēnijā. Tas noteikti ir īstais gars, ar kādu vēlamies darboties. Tas ir arī aicinājums, ka mūsu Latvijas iedzīvotāji ar Armēnijas izcelsmi ir patiesi apsveicis. Mēs arī redzējām skaisto Armēņu baznīcu Rīgā. Un tātad ar Armēņu izcelsmi Latvijas iedzīvotāji ir pilnībā patriotiski noskaņoti kā Latvijas pilsoņi, bet arī lepni ar savu etnisko izcelsmi. Un tas atspoguļojas arī viņa ikdienas darbībās, proti vienojot ciešāk mūsu draudzību. Mēs apspriedām arī reformu sektoru.
Armēnijā mums ir stiprs mandāts valdībai, un mums ir skaidra apņemšanās ir izpildīt mandātu, tā ir liela atbildība, un tās apņemšanās, īstenot noteikts reformas, mēs arī to apspriedām, un tā ir interesanta pieredze abām pusēm, kuru mēs esam gatavi dalīties un uzklausīt viens otru. Runājam arī par reģionāliem jautājumiem. Tiem jautājumiem, kas sniedz gan iespējas, gan rada izaicinājumus. Tās ir mūsu pieeja un uzskati par Karabahu konfliktu, arī viedokļus par drošības draudiem mūsu reģionā, ietverot arī no mūsu robežu rietumu puses. Es dzirdēju ar Edgaru minēto pieeja par reģionālo jautājumu šeit. Es domāju, mums ir laba apņemšanās strādāt kopā tādā veidā, lai varam būt palīdzīgi, izpalīdzīgi viens otram. Tādā veidā, ka tas ir efektīvs un pozitīvs ieguldījums drošības arī tajos izaicinājumos, bažās. Protams, Eiropas Savienība noteikti svarīga platforma kopējā sadarbībās ar Armēniju un Latviju. Pateicamies par Latvijas atbalstu daudzos jautājumos, kur esam saņēmuši atbalstu. Protams, pamats ir visaptvarošs līgums un skatām arī paplašināšanās iespējas, kā paplašināt savu sadarbību. Tas ir tieslietas, drošība, arī citas sadarbības jomas. Mēs patiesi novērtējam to atbalstu, ko Latvija mums ir sniegusi. Tos arī runājam par vīzu liberalizācijas dialogu, domu par šādu dialogu uzsākšanu. Un mēs ļoti paļaujamies un pateicamies par Latvijas atbalstu šajā sakarā. Arī globālāk jautājumu apspriesti, dažādi izaicinājumi, kas saistās ar dažādiem pēdējā laika notikumiem. Tie ir arī tātad daži jautājumi, ko skārām šodien sarunas laikā. Man arī nav šaubu un tikai vēlreiz apstiprināju par sirsnīgu uzņemšanu un arī vēlētos uzņemt arī Latvijas ārlietu ministru Edgaru Armēnijā tuvākajā nākotnē. Paldies! Beidzies!